Re, viss ēters ir te! NATO austrumu flanga, tajā skaitā arī Baltijas aizsardzības spēja nostiprināšana, turpināsies. Un turpināsies arī atbalsts Ukrainai. Tāda ir galvenie ASV aizsardzības ministra Lloyda Austina vēstījumi vizītē apmeklējot Latviju. Un vairāk par šodien runāto stāsta Odita Krenberga. Pentagona vadītāja vizīte šorīt sākās ar Rīgas pils apmeklējumu un tikšanos ar Latvijas valsts prezidentu. Galvenie temati – Baltijas drošības stiprināšana un Krievijas īstenotais karš Ukrainā. Runājot par Latvijas drošību, ASV aizsardzības ministrs apstiprinājis, ka NATO vienlīdz aizstāv visas savas dalību valstis. NATO līguma 5. pants ir svēts un uzbrukums vienai valstī nozīmētu uzbrukumu visām. Pirmkārt, tas ir apliecinājums tam, ka Amerikas Savienotās valstis pilnībā saprot to drošības situāciju, kas ir pašlaik uz Latvijas robežām, kas ir Baltijā. Otrām kārtām Amerikas Savienotās valstis ir gatavas dot vairāk, būt vairāk šeit klāt, palīdzēt vairāk gan finansiāli, gan arī militāri. Latvija ir paudusi pateicību par ASV apņemšanos turpināt nostiprināt savu klātbūtni šeit pie mums un arī Lietuvā un Igaunijā. ASV aizsardzības ministrs savukārt pateicās par Latvijas ieguldījumu NATO spēkos, tā skaitā sabiedroto karavīru mācībās un atzinīgi novērtē Latvijas militāro, humano un politisko atbalstu Ukrainai. Pentagona vadītājs atzina, ka NATO ir vienotāka un stiprāka nekā jebkad agrāk. Atbalsts Ukrainai turpināsies un svarīgi, lai tā gūst uzvaru. Mēs turpināsim strādāt kopā, lai nodrošinātu Ukrainu ar militāro aprīkojumu, kas tai vajadzīgs, lai sevi aizstāvētu. Un mēs turpināsim būt stipri ar mūsu NATO sabiedrotajiem. Mēs turpināsim stāvēt pret Krievijas uzbrukumu, demokrātijai, suverenitātei un noteikumu uzbalstītai pasaules kārtībai. Austinam, kā zināms, ir izdevies sapulcināt savus kolēģus no aptuveni 50 valstīm, kas vēlas Ukrainu atbalstīt. Katru nedēļu, dažkārt divreiz nedēļā, mēs runājam ar Ukrainas aizsardzības ministru, ar ministru Reznikovu, un mēs runājam par kara gaitu un to, kādas ir pašreizējās vajadzības un kas vajadzīgs nākotnē, lai būtu veiksmīgi. Latvijas valdības vadītājs sarunās ar Austinu uzsvēris, ka mūsu valsts turpina attīstīt savas aizsardzības spējas un plāno, ka tuvāko 3 gadu laikā finansējums aizsardzībai sasniegtu 2,5% no iekšzemes koprodukta. Tiks izveidots jauns militārais poligons, arī iepirks vairāk bruņojumu, tā skaitā amerikāņu HIMARS raķešu sistēmas. Odita Krenbēga, Māris Jurgensons, Ivo Žepīckis, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.